Re, viss ēters ir te! Labrīt par braukšanas apstākļiem. Ar zilo krāsu iekrāsoti tie ceļa posmi, kur šorīt uz autoceļiem veidojas aplidojums. Tātad vietām Kurzemē uz Ventspils šosejas, tāpat arī daudz vietu Vidzemē šorīt braukšanas apstākļi ir apgrūtināti. Tur uz autoceļiem veidojas aplidojums. Un šī brīža informācija liecina, ka vēl tuvākajās divās stundās uz autoceļiem atsevišķiem var veidoties aplidojums. Šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums nokrišņu nav un gaisa temperatūras vārstās no -1 līdz +3 grādiem. Siltāk šis rīts vietām Kurzemes ziemeļpiekrastē, kur gaisa temperatūra paaugstināsies līdz +6, +8 grādiem. Valdošais lēns līdz mērens dienvidu rietumu puses vējš, rietumu vējš. Dienā saglabāsies mērens vējš, bet dienas otrajā pusē vējš pakāpeniski pastiprināsies brāzmās līdz 10 metriem sekundē. Diena lielākoties saulaina. Dienas gaitām gan mākoņu daudzums palielināsies un vietām Kurzemē ir gaidāms pavisam neliels īslaicīgs lietus. Dienā gaisa temperatūra būs robežās no +5 līdz +9 grādiem. Rīgā šobrīd gaisa temperatūra +4, neliels mākoņu daudzums. Dienas pirmajā pusē spoži spīdēs saule, bet dienas gaitā mākoņu daudzums palielināsies. Tomēr nokrišņi Rīgā netiek prognozēti. Un gaisa temperatūra paaugstināsies līdz +7, +9.